Šī ir divu ģimeņu dzīvojamā māja – Ķīpsalā, Ogļu ielā, Ogļu un Ķipšu ielas stūrī. Protams, divu ģimeņu māja atšķiras no vienģimeņu mājas ar to, ka ir divreiz vairāk pasūtītāji. Tas ir no vienas puses, no otras puses. Tiem diviem pasūtītājiem ir kaut kā jāvar dzīvot kopā, kas nemaz nav vienkārši. Tas ir liels izaicinājums, es domāju, priekš jebkura latviešu, kuri mīl dzīvot viensētās. Privāta māja projektēšana ir tikpat sarežģīts process, kā sabiedriskā ēku projektēšana ar to atšķirību, ka apjoms un līdz ar to arī iesaistītais finansējums ir proporcionāli mazāks. Ķīpsalas apbūve neapšaubām ir unikāla ar savu vēsturisko kontekstu un specifiskajām detaļām, tāpēc mūsuprāt Ķīpsalā nedrīkst būt jebkas, kas nav detaļās atrisināts, kur nebūtu pietiekoši smalka materiāla saspēle. Arī apjomiem noteikti ir kaut kādā veidā jāspēj sarunāties ar blakus esošajiem apjomiem. Pirmais stāvs fasādē plānots ar vismazākajiem logu atvērumiem un logu izmēri palielinās virzienā uz augšu. Trešā stāvā vislielākos skatus piedāvājot no dzīvojamās istabas. Un tālāk jau no dzīvojamās istabas pa āra kāpnēm mēs varam nokļūt uz jumta terases. No vienas puses mēs izmantojam slīpos jumtus, tradicionālas slīpes. No ielas frontes mēs redzam, ka viņi tiešām ir slīpi, bet uz jumta mums ir plakana jumta terase ar burvīgiem skatiem uz Ķīpsalas vēsturisko apbūvu un Daugavu un kuģiem. Metāliskās āra kāpnes. Tas tāds no vienas puses dinamisks elements, kas piešķir mājai nepieciešamo, mūsuprāt, tādu mūsdienīgu sajūtu. No otras puses tas ir arī telpu saudzējošs pasākums, jo kāpnes iznesot ārā no apjoma mēs iegūstam papildus kvadrātmetrus. Materiāla izvēle balstīta kontekstu un materiāla analīzē. Mēs esam izmantojuši visus Ķīpsalā raksturīgos materiālus, sākot ar koku, ķieģeli un lokšņu skārdu. Mums ir visas tumši pelēkā un melnā tonalitātes, sākot ar masā krāsotu ķieģeli pirmajā stāvā, ar termiski apstrādātu koku melnu otrā stāvā un reincinka lokšņu skārdu jumtam. Ja runājam par mērogu, tad arhitektūra jau ir tāda modelēšana viens pret viens mērogā. Vienīgi ar to atšķirību, ka mērogu modeli ir pietiekoši vienkārši izjaukt un likt savādāk, ko arhitektūra labākā gadījumā stāvēs 100 un vairāk gadus. Es pilnīgi noteikti esmu pārliecināts, ka katra jauna māja tas ir turpinājums kaut kam iepriekšējam, jo bez visa tā, ko mēs iepriekš esam izdomājuši vai sazīmējuši, mēs nekādā veidā nebūtu nonākuši līdz šim. Šī māja arī ir loģisks visu iepriekšējo projektu turpinājums un būs arvien labāk.